kā jūs, mīļie, pārdzīvojat tad, kad jums ticībā iestājas krīze? Tas patiesībā ir tā normāli, ka cilvēkam ticībā iestājas krīze, jo ir garīgā dzīvē brīži, kad ir sajūta, ka Dievs katru lūgšanu dzird un jau nolasa manas sirds domas, bet citreiz ir tā, kad liekas, Dievs ir tālu prom, ka Dievs neatbild uz lūgšanām, ka tava dzīve liekas ir kaut kur, nezinu, paralēlā pasaulē, un liekas, Dievs neatbild uz manu mīlestību, un mana sirds liekas ir palikusi akmeņaina un neko nejūt. Vai arī ticības dzīves krīze iestājas tad, kad es nezinu, vai es patiešām ticu Dievam, vai arī tiešām Dievs gādā par mani, vai citreiz cilvēkiem, kas ir garīgās dzīves sākumā, uzmāca šaubas, vai patiešām Dievs ir, vai Dievs ir tāds, kādu es domāju, kāds viņš ir. Un te varbūt ir jautājums, ko tu dari tad, kad tu piedzīvo savā dzīvē krīzi? Un es varētu teikt, ko es daru? Pirmām kārtām es turpinu dzīvot uz priekšu, jo es zinu, ka dzīve turpinās, pat ja man tas ļoti liekas, man liekas, ka slikti, bet es daru savu darbu, es daru to, kas man ir jādara, kas ir varbūt mans ikdienas pienākums, un tas citreiz palīdz nenoslīgt kaut kādā izmisuma purvā vai nenonākt kaut kādā tādā sajūtā, ka es neko nevaru. Es vienkārši turpinu savas dzīves gaitas. Un patiesībā tur ir tāda laba doma, jo es arī gaidu, ka patiesībā notiks jauns pagrieziens, jo zinu, ka visu laiku nebūs jau tik slikti, kā tagad ir. Un varbūt, ka tās ir kādas sajūtas, kas man tagad ir. Un nāks arī labāki laiki. Un svarīgi ir, ka mēs izturam šo nospiedošo laiku šodien, rīt, parīt, varbūt tās ir 3 dienas, varbūt ir kāda vesela nedēļa, kad tev ir grūti, bet tā nedēļa paies. Un nākamais, es paļaujos uz to, ka Dievs vedīs arī tālāk. Es ticu, ka Dievs vada manu dzīvi. Un ir svarīgi, mīļie, ka tu tici, ka Dievs tevi vada. Viņš vada tevi tad, kad tev ir viegli, bet vada arī tad, kad ir arī grūti. Un viņš man arī ir tāds, kurš mani nepelnīt apžēlo un ļauj man piedzīvot gan priekus, gan arī bēdas. Un vēl ir tāda doma, ka tad, kad tev liekas, ka ir viss sliktāk un sliktāk nevar būt, tad patiesībā patiešām tas ir tā, ka tu esi nokritis pie zemes, un zemāk pa grīdi jau tu vairs nenokritīsi. Tagad var būt tikai ceļš uz augšu. Bet tad ir vēl viens tāds svarīgs jautājums, vai svarīga tāda garīga atziņa. Svarīgi ir runāt par savām sāpēm, par savām bēdām ar savu Dievu. Vai tu runā ar Dievu tad, kad tev ir grūti, tad, kad tev liekas, Dievs ir tālu, tad, kad tev liekas, citi cilvēki tevi nepelnīgi nodarījuši pāri, kad tev liekas, kad garīgā dzīvē vairs nav nekā, nav vēstis no debesīm, runā ar Dievu, izstāsti viņam savas bēdas, dalies ar viņu savās skumjās, savā izmisumā. Un varbūt, ja tev ir kāds draugs, arī dalies ar viņu. Ja tev ir vīrs, pastāsti savam vīram, sievai, padalies ar savu draugu par to, ka tev varbūt ir grūts posms tavā dzīvē, varbūt pat viens vārds no tava drauga mutes, un citreiz pat jāsaka arī no nedrauga mutes, pat daži vārdi varbūt tādi, kas tev pilnīgi pagriež tavas domas citā virzienā, un tu teiksi, paldies Dievs, ka tu man esi devis šo cilvēku, jo viņš man pateica šo vienu lietu, kas manu dzīvi pagrieza drusku citā virzienā. Un patiešām tas, ka tu savas lietas uztic Dievam, un ka tu izturi līdz galam, un ka tu neļauj sev krist lejā, tas citreiz ir ļoti palīdzoši. Lai Dievs svētī mūs, kad mums klājas labi, bet īpaši, kad klājas arī grūti.